Re, viss ēters ir te! No pieciem Sēlijas mazpilsētu ugunsdzēsēju iecirkņiem šodien divi bija slēgti. Jaunjelgava no tuvākā kaimiņa posteņa šķir 15 km, bet Aknīsti gandrīz 30 km. Iedzīvotāji reģionā par situāciju ir satraukti. Nomaļos lauku ciemus ir grūti sasniegt, bet mazpilsētas uguns nedrošība rada vecā koka apbūve. Kādu pagaidu risinājumu atraduši ugunsdzēsēji, lai nenāktu slēgt vēl vairākas posteņas Sēlijā? To devās skaidro Dinija Jemeļjānova. Trīs Sēlijas mazpilsētas – Nereta, Viesīte un Aknīste – atrodas apmēram 25 minūšu brauciena attālumā viena no otras. Nu jau apmēram nedēļu ugunsdzēsēji viena no saviem posteņiem šajā reģionā uz diennakti slēdz. Tas notiek pamīšus, tātad tā ir sava veida laimes spēle. Šodien neveicās aknīstiešiem. Brigādes, kam doties uz izsaukumu no Aknīstes posteņa, nav. Mums ir trīs cilvēku trūkums uz doto brīdi. Viens ir atvaļinājumā, viens mācās, tātad vēl plus divi mīnusā. Un mēs nevaram tā ar esošo personālu nodrošināt katru dienu šeit strādāt. Tieši zemā atalgojuma dēļ šogad darbu Neretas posteņā pametuši divi ugunsdzēsēji. Šomēnes neliels algas pieaugums sagaidīts, taču ar rūgtumu. Ir saskatāms tas, ka tieši vadībai varbūt ir lielāks procentuāli pieaugums pie algas nekā tiem pašiem ugunsdzēsējiem. Un jau varbūt arī kādreiz motivēja tas, ka varēja diennakti strādāt, trīs dienas tev bija brīvas, tad šobrīd pie šīs situācijas to nav iespējams nodrošināt. Ugunsdzēsēji neretā atceras arī kādu konkrētu gadījumu. Dega dzīvoklis, no kura izkļūt nespēja cilvēks ar kustību traucējumiem. Pusstundas laikā izdevās izglābt gan cilvēku, gan nodzēst liesmas, un tikai tad ieradās kolēģi no Viesītes. Šokā par situāciju ir arī neretā sastaptie. Tur jau nevar paspēt, neatbraukt neko. Tas ir bīstami. Visiem malkas apkuras. Dumvadi arī mums tas kurstinslāķi. Jūs redzēt, kādas mājas mums ir koka ēkas pārsvarā. Es pat nezinu. Šausmīgi. Tas ir šausmīgi. 25 minūtēs var iekļauties, ja jābrauc no pilsētas uz pilsētu, bet ja jānokļūst nomaļā lauku ciemā, jābrauc vēl ilgāk. Turklāt laukos ir ne tikai viensētas, bet piemēram Mazalvis pagastā sociālās aprūpes centrs, Gārsenes pagastā slimnīca. Man pašai ir bijis kādreiz ugunsgrēks, pagrabs nodega un neretai ļoti tuvu un ātri atbrauc un upe blakus. Nu, no Aizkraukles mums ir 60 km līdz mūsu pilskalmes centram. Ja tur viena māja deg, tad tur deg viss ciemats līdz ar to. Nu, bēdīgi. Viesītē vēl pirms diviem gadiem pašvaldība ugunsdzēsējiem piešķīra un pielāgoja savā īpašumā esošu ēku. Vecajā vairs nebija iespējams strādāt, un nodrošinājuma valsts aģentūrai naudas, lai to remontētu, nebija. Piešķīrām naudu, atremontējām, pēc tam viņi pateica, ka viņiem nav par ko maksāt īri un tā tālāk. Mēs arī to viņiem neprasam. Tā, kā, nu, tā ir bezkaunība īstenībā no šīs ministrijas puses. Ja jaunus darbiniekus neizdosies atrast, vietēji lēš, ka pieaugs sloks brīvprātīgajiem ugunsdzēsējiem. Jēkabpils novadā vien brīvprātīgie strādā jau divos ciematos. Pašvaldībā novērots, ka arī citu operatīvo dienestu klātbūtne reģionā samazinājusies. Iecirkņos strādā mazāk policistu un ātrās medicīniskās palīdzības darbinieki retāk strādā naktīs. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.